Čau, mani sekotāji! Kāreiz es teicu, nu labi, ko tur čau, sekotāji, nesekotāji. Čau visiem! Vienādi sakot, šoreiz būs stāsts par alumīnija kāpņu izgatavošanu priekš jumta vajadzībām. Lai nebūtu jāčakarē jumta segums, jāstaigā pa jumtu. Sevišķi, lai tiktu augšā līdz skurstenim. Tā es ņēmu un uzmetināju 6 metru garas no alumīnija. Dabūju, kā jau tajā iepriekšējā stāstiņā taisīju, ka dabūju par diezgan lētām cenām. Lētāk nekā melnais metāls, un, protams, viņš ir viegls. Vienīgais nācās mācīties tīgošanas pasākumu. Jā, protams, tas man viss daudz maz izdevās. Meistars teiktu, tev vecīt vēl jāpamācās. Bet, nu, kā itāji. Bet viss turās, viss notiek pa biškam, protams, un mācos. Jo vienu balonu jau tiešām mācījos, kamēr kaut ko sapratu normāli, kaut ko varētu padarīt. Viens mazais baloniņš man tur aizgāja pa pieskari. Nu tā, jā. Vienādi sakot, ko tad daudz runāt. Skatāmies video, kā man viss tas ir sanācis, kā es tur darīju, kādu procesu. Protams, ja jums patīk šāda veida video, droši liekam like. Ja neesat abonējuši, abonējam un gaidam nākamos video. Labi, turpinām skatīties šo stāstu. Tā, līdz nākamajai reizei. Izmantoju speciālu smērvielu, lai vieglāk borētos alumīnijam. Tad borēju ar kroņurbi 19,5 kaut kas tam līdzīgs. Bez smērvielas grūtāk borējās, vairāk čīkst. Šeit es garinu ar parastos garinātājus. Alumīniju nav nevājami garināt. Varbūt cer, ka zāģi ar iztais ļoti maz uzbeigti. Nē, tā īsti pievērs uzmanību, bet sapratu, ka nekas par 1 milimetru klieniņu nevajadzētu būt kādām problēmām. Nu, te virpoju tas, kas viss pa daudz ir. Un tad viss bāž virsū. Saliek, un tai virpotē, kas izvirpotais, viņš tā kā adurīt strādā. Vienkārši iebāz iekšā un dziļāk viņš arī neiet. Sākumā mēģināju gumijas āmarīt, bet nekas neizdevās, tad es paņēmu metāla āmaru un viss notikās. Protams, viņa arī iztaisnīja daudz maz, un te var redzēt, ka vēl nav sametināts, viss turās kopā, 6 metri garš. Un tagad notīra oksīdu. Tagad tigot. Nu, tā ir sanācis man te. Nav tas pats perfektākais. Nu, tā kaut kā. Nu, šeit es uzstādu distanceri, lai būtu kāpņi nostāk no jumta seguma. Un šeit lieku jumta koras leņķos, lai trepes nenošļūktu lejā. Pieliek, protams, leņķi savu pārksaida brīnumu, bet ir normāls digitālais. Un tad tigoju klāt visu.
Nu, šādi man sanāca, ka jau bišķi roku piešaut vairāk. Tā tik turpināt. Otru malē jāuztais. Nopirku šādas gumijas. Un līmēšu viņu šeit. Klāt. Tas ir domāts tam dēļ, lai neskrāpētu jumtu. Uzlīmēts ir, var likt uz jumtu. Šādi izskatās. Uz jumtu uzlikts. Nu, ja jums patīk šāda veida saturs, neaizmirstam uzlikt šķiet augšu. Vienmēr sakot, nolaikojam. Un, ja neesat abonējuši, abonējam un gaidam nākamos stāstus. Līdz nākamajai reizei.